Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīts vēl valsts lielākajā daļā ir ar skaidrām debesīm, daudz viet arī spīd saule, bet dienas laikā gan mākoņu daudzums palielināsies, un dienas vidū no dienvidiem ir gaidāms arī stipras lietas, un Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu par to, ka visā valsts teritorijā dienas otrajā pusē un arī naktī uz ceturtdienu ir gaidāms lietus, brīžiem līs arī stipri un intensīvi, kā arī daudz viet ir gaidāmas ilgstošas lietus gāzes šurtur, nosies arī pērkona negais. Un, ja paskatāmies, kā tas izskatās no nokrišņiem, tad vispirms tie skars Kurzemi, un tad jau dienas gaitā un vakar pusē aptvers plašu valsts teritoriju, un, kā jau minēju, tuvākajā diennaktī un naktī uz ceturtdienu valsts lielākajā daļā ir gaidāmas lietus. Bet vēl dienas pirmajā pusē daudz viet uzspīdēs saule, un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 16, plus 21 grādam, nedaudz vēsāks Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra plus 14, plus 15. Un valdošais būs mērens dienvidu austrumu vējš, kas negaisa laikā pastiprināsies brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 10 grādi. Dienas pirmajā pusē saglabāsies saulēns laiks, bet dienas gaitā gan Rīgā mākoņu daudzums palielināsies. Pēcpusdienā un vakar pusē ir gaidāms arī lietus, tāpat iespējams pērko negaisa. Dienas pirmajā pusē saulītei spīdot vēl gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 21, bet vakar pusē jau kļūs vēl.